Nepatika man ar viņu runāt, ko es varu pateikt. Neizklausījās, ka viņš arī mani grib dabūt. 2. Kas man jāpasaka, lai jūs saprastu, par kuru bembi es runāju? Ķipa man jāzina, ka es CSDD varu paskatīties. Čau visiem! Es zinu, ka jums ļoti patika, balstoties uz skatījumu skaita tie video, kad es zvanīju dažāda veida pārdevējiem. Un šodien mēs izdomājam, ka mēs pamēģināsim turpināt to darīt, ja jau tas jums ir paticis. Un mēģināsim zvanīt šodien par autosludinājumiem. Paklausīsimies, kā runā cilvēki frontendā, tie, kas pieņem šo zvanus. Es pieņemu to, kad viņi gribēs dabūt, teorētiski pirms mēs sākam zvanīt. Man gribētos ticēt, ka viņi gribēs mani dabūt iekšā uz tikšanos, lai es atbraucu, pataustu, paskatos to autiņu. Un es, protams, mans plāns ir likt saprast, ka es neatbraukšu. Un tad paskatīsimies, vai būs kaut kāda veida, kā radīt šo deficītu, vai nebūs. Un tad jau leksim iekšā un skatīsimies, apzvanīsim top vietas, kuras visātrāk var atrast, un skatīsimies, kā viņi runā. Sveiki, Longo Latvija kā palīdzēt. Sveiki! Sveiki. Es te skatos vienu bembi online 18. gada 5. Gribēju saprast, varbūt, tur kādā stāvoklī viņš ir. 18. jūs teicāt gada. Jā. Kāds konkrēti? 18. gada BMW 520. Corporate Executive. Un kādi jautājumi par mašīnu? Gribējās saprast, varbūt, kas ir tās lietas, tur nolietojums kaut kādām lietām, ar ko būtu jārēķinās pēc nopirkšanas. Kā jau pie nobraukuma attiecīgi. Grūti spriest, tas ir cik viņa nobraukums, 141,000, viņam ir diezgan mazs nobraukums. Un automašīnas pārbaudītas, tehniskais stāvoklis labs, rūsa nav. Un vajadzētu vienkārši apskatīt un redzēt pa vēl. Man vizuālas vietas, tad jānot kaut kas krāsots viņā ir tur? Pārbaudīšu. Tā kā jau standartā visā mašīnā mums ir eļļas maiņa un eļļas filtra maiņa, papildus bremžu kūču maiņa, kaut kas ir pielabots salonā, kāds krāsas, nevaru pateikt precīzi, kas tieši jaunas riepas uzliktas, un tas, protams, viss, kas tiek mums ir izdarīts, krāsas pie mums nav. Ok. Labi, sapratu. Tad noskaidrot caur auto DNA to aplikāciju, varat nopirkt auto vēsturi. Paldies par ieteikumu. Pārbaudīšu. Jā, visu labu. Labi, visu pagadā. Jā, interesanti. Redzēsim, kā būs pārējiem autotirgotājiem. Tas, ko es iespējams darītu, tie jautājumi, kurus es uzdevu, iespējams ir tādi, uz kuriem var sagatavoties, un iespējams klienti bieži vien šādus jautājumus uzdot. Kā pieņemsim, vai auto ir krāsots, vai tur ir kaut kas krāsots. Es pieņemu, ja tā mašīna būtu nošķelta un tur pārkrāsota, atjaunota, tad šim uzņēmumam noteikti tāda informācija būtu, tad viņiem vajadzēja teikt, ka šīs mašīnas nav šķaidītas, ja gadījumā. Un iespējams, viņiem pat būtu jāzina, ka tur kāds bumpers vai vēl kaut kas ir bijis pārkrāsots, un šo informāciju var pateikt, vai varbūt pat, ja ir tā, ka vairuma automašīna kaut kādas detaļas ir piekrāsotas, ir ceļš, ja mašīna ir veca. Šī nav ļoti veca automašīna, kaut gan ir 4. gads, jau 6 gadi. Vienkārši pateikt, pat ja ir kaut kas krāsots, tad tās ir kaut kādas maznozīmīgas detaļas, un tas tikai normāli automašīnām, kuram ir termiņš uz 5 gadi un noskrējiens 150,000, lai izsēt, kaut kādas tādas šaubas, kas potenciāli var rasties klientu galvā. Un, bija forši tas, ka dzirdējām kaut ko par to, kas ir šī uzņēmuma pamatservisu pakalpojumā klāstā, kas ir izdarīts, bet kopumā beigās aicinājums iet skatīties auto vēsturi kaut kur citur un ar to pabeigt sarunu ir ļoti dīvains, jo tādā veidā es vienkārši aizēju kaut kur citur un iespējams arī nekad neatgriežos šajā uzņēmumā. Paēnam tāds verdikts, nezinu, ja būtu kaut kā jāvērtē uz skalas no 1 līdz 10, es šādai sarunai bišķi mazāk par viducīti, tādu 4 dotu. Iesim tālāk, zvanīsim nākamajam. Lūdzu. Sveiki. Labdien. Skatos te vienu mājaslapā jūsu mašīnu lietotu. Kādu?
Octavia Elegance. Jā. Jā, varbūt tur papildus tam, kas tur rakstīts, varbūt kaut ko ieskicēt pāris vārdos, kas tur kaut kas krāsots, varbūt ir kaut kādas tur. Tā, krāsots, es tagad no galvas nepateiktu, kaut ko mēs krāsojām, es tikai vairs neatceros, man liekas, motoru pārsegu mēs krāsojām un aizmugurējo bumperi iespējams, un es tagad tiešām no galvas neatceros, neesmu vienkārši uz vietas. Es būšu atpakaļ pēc kaut kādas pusstundas, es apskatīšos un uzzvanīšu jums. Nē, nu tad, ja tur jūs pēc pusstundas būsiet, mēs te vienkārši tā kā braucām, es domāju, mošu, kad tad apskatīties, bet labi, es tad pats, ja kas pārzvanīšu, paldies. Jā, labi, ok, pagaidām. Visu labu. No. Kaut ko atceros, kaut ko neatceros, manis nav, es pārzvanīšu. Variants der priekš tiem klientiem, kas nekur nesteidzās, kuri var sēdēt un domāt, bet, manuprāt, šajā brīdī ja viņš pacēla klausuli, viņam bija jābūt gatavam runāt B. Protams, es saprotu, daudz tur raksta komentāros, kad jā, nu tev jau labāk zināt tur par pārdevējiem, kā viņam tur jāuzvedās un tā, bet tu neņem vērā tur tā kā viņu dzīvi un tā. Es runāju par kaut kādu tādu ideālo pasauli, tā kā varbūt par pasauli, uz kuru vajadzētu tiekties visiem mūsu uzņēmumam, arī tavam uzņēmumam, kur vajadzētu būt, kā vajadzētu katru potenciālu iespēju pārvērst darījumā, lai uzņēmums spētu kaldināt pēc iespējas lielāku peļņu. Šajā gadījumā principā, ja tu pacēli klausuli, tev jābūt spējīgam runāt, izstāstīt kaut kādas lietas. Un es pieminēju to, ka es esmu kaut kur blakus, gribēju iebraukt, vajadzēja teikt, klau vecīt, davai brauc iekšā. Es tur būšu, mans kolēģis būs, mēs tevi satiksim, mēs tev parādīsim, visu izstāstīsim. Ne vienkārši palaižam garām. No, šīs noteikti bija sliktāks zvans nekā iepriekšējais. Pārdevējs neko nezina, neko par uzņēmumu neizstāstīja, kā viņi ar tām mašīnām ņemās, ko viņi dara, kā dara. Es teiktu, šis tāds divnieks no 10. Tāda apmēram šī saruna bija. Iesim tālāk, skatīsimies. Sveiki! Sveiki! Es te gribēju painteresēties par vienu mašīnīti. Kuru? BMW 550. Jā, gribēju saprast, varbūt, kas tur tā kā īsti tur to autiņu ir, redzēju, kaut kādas bildes paskatījos, varbūt tur kaut kādi defekti zināmi, tur ko tur jārēķina. Mums apstājies ģenerators, tas ir ieplānots, ļoti ceru, ka šonedēļ, par rītdienu kaut ko mēģināt saprast, vai tur viņš viss jāmaina, vai tur varēs saremontēt. Un tad kā tur plus mīnus, tas motors un tā pārējās visas lietas, viss tur darbojās. Viņš ir amerikānis, viņš ir 15. gadā ievests no Amerikas. Viņam bija avārija priekša sāni bišķiņi. Tāds. Nekas tur super grandios, ir pavisam traks mašīnas, ir redzēts, ka nāk no Amerikas. Šis tāds, teiksim tā, vājāka avārija, kāda viņi tur var būt no turienes nākot mašīnām. Parasti viņas tur tādas, ka tur no 2 ir jāliek kopā, bet šī ir tāda, paburzīta bija, bet nekas briest. Tad no tā 15. gada viņš jau gandrīz 10 gadi jau pa Latviju. Okay. Pēdējo 3 gadus tur cilvēks tā kā nopirka. Kā parasti ar tādām mašīnām, kā bija tur lieli plāni, projekts, tur tas un šitais, un tur baigi darīs, un tur, un to, un šito, un tur ķūnēs, un ko tur kas, protams, ka tam visam nav ne laika, ne vairs vēlēšanās, un tā, viņi 3 gadu pa lielam nostāvēs, bez braukšanas. To arī pēc katēm var redzēt. Un tā cilvēks ir devies prom no Latvijas, un tā mašīna vienkārši viņam ir lieka. Bet viņi ir daudz stāvēs, tā līdz ar to tur ir, viņi ir jāpačeko. Tas motors arī tāds, viņš ir simperlīgs, viņš ir labs, bet viņš ir simperlīgs. Līdz ar to mans ieteikums būs šādu mašīnu aizvest uz pārbaudi, tur, kur jūs viņu plānojat remontēt. Jā. Kaut kā tā. Labi, sapratu. Labi, paldies tad. Jā, visu labu. Bet, ja gribat viņu apskatīties, varat atbraukt, bet lūgums un pirms tam uzvanīt, ka mēs to ģenģeri būsim sataisījis, lai viņi var paklausīties, paskatīties un tā tālāk. Labi, paldies. Labi, paldies, visu labu. Paldies, uzredīt. Visu labu. Vāc, man liekas, šeit bija laba saruna. Es uzreiz varēju saprast, ka šis konkrētais cilvēks, kas ar mani runāja, viņš saprot gan, ko viņš pārdod konkrēti šajā gadījumā šo automašīnu, gan viņš vispār kaut ko saprot par automašīnām. Un forši, kad viņš arī
Nu jā, es teiktu, ka viņam forši, ka viņš man arī aicināja arī atbraukt, arī paskatīties šo mašīnu, uzreiz izstāstiet tur par kādām avārijām, noteikti tāpēc, ka es tā kā varēju viņas arī atrast tajā auto DNA. Bet es teiktu, ka šis bija tāds labs sešinieks, varbūt kaut kur 6, 7, un man tiešām patika runāties ar šo pārdevēju. Krūta, forši man prieks. Iesim tālāk. Halo. Sveiki! Sveiki! Man te interesē viens bembis, te skatos jūsu mājaslapā. Kurš bembis varētu interesēt jums? 330. Jā, ir tāds pieejams. Jā. Kā viņš tur izskatās, lai saprastu, vai jāga braukt, viņš tur dzīvs? Kā, svaigi skatīsiet, viss kārtībā, atspērs priekšējās nav mainīts. Viss normāli, bembis. Kaut kādas tur lietas krāsotas viņam tur ir? Var kaut kāda informācija par to? Neesam neko te krāsojis. Maiņā atnāca tā mašīna, kāda viņa ir, tāda viņa ir. Jā. Labi, paldies. Lūdzu. Un tā diezgan ātri man pie vietas nolika. Kas tev ir, ko dirsies, bet viss kārtībā, vecīt? Normāla mašīna. Kaut kas tur atbrauc, izgājām skati, bet kas tev ir? Skate ir ielīmēta, kādas problēmas, vecīt, autiņš brauc. Nepatika man ar viņu runāt, ko es varu pateikt. Neizklausījās, ka viņš arī mani grib dabūt. 2. Viņš gribētu, lai es atbraucu, tur ko paskatos un vispār ko tālāk domāju ar šo automašīnu. Jā, iesim tālāk, apskatīsimies, kas mums vēl ir. Bet labā ziņa viņiem visiem bija tā, ka viņi diezgan aši visu telefonu paceļ, tā kā tas jau ir forši. Es gaidu, ka pirmais būs tāds, kuram es zvanīšu un kurš nepacels klausuli. Sveiki! Sveiki! Es tur skatos, gribēju painteresēties par vienu bembi. Jā, uzmanīgi. 530 D, jums tur F11 stāv. Vēlreiz? Kas man jāpasaka, lai jūs saprastu, par kuru bembi es runāju? Nē, F11, bet kāds, kurš? 530 D. 530 D, jā? Jā, gribēju vienkārši saprast, varbūt kādā viņš tur stāvoklī ir, tur baigais noskrējiens viņam tur. Krāsa brūna vai pelēka? Brūna, jā. 10,990, jā? Jā. Jā, klausos. Halo? Jā, kaut ko pateiksiet, jā? Jā, viņi mums iedeva kā pirmo iemaksu, tur ņēma jaunākas 5. sērijas BMW. Es pats viņu, pusotru dienu pabraucu, testā bija līdz mājām, tā neko slikti nevar teikt. Autiņš labs, kļūdas nekādas nav. Ķēdes viņam ir mainīts, jau, protams, pēc tā nobraukuma. Tā kā tā. Nav tur tā bagātākā komplektācija, bet stāvoklis ir tiešām labs. Kaut kādas lietas tur krāsotas ir? To es tev nepateikšu, mēs neko neesam krāsojuši, bet mums uz vietas ir krāsa mērītājs. Ja vēlēties, varēs droši izmērīt, bet es pieņemu, visticamākais, ka kaut kas būs gadreiz tagad mašīna krāsot. Bet katrā ziņā, ka kaut kas būtu šķīps vai ne tā nokrāsots, acīs nekrīt, kur man viņš pat priekšā stāv, pakaļ trēmals pilvēm, kas parasti problēma nekrīt, un tā kā viss ir ok. Labi. Sapratu, labi, paldies tad. Labi. Atām. Jā, kas droši zvanēs. Labi, paldies. Kas bija forši? Sākumā video iepriekšējos es teicu, ka kāds pateiktu, ka fucking mašīnai, kurai ir 10 pāri gadi, tas, ka kaut kas ir nokrāsots, tā kā tas ir ok. Tas ir krūtē. Par šo jau vien var likt klāt vienu punktu. Vienīgais tas, kad izklausījās, ka pārdevējs, operators vai arī jebkas, kas būtu šos cilvēks, kurš pieņem šo zvanu, izklausījās tāds bišķi saguris. Un manuprāt, man bija jāuzticās tam, ka viņš pusotru dienu ir pabraucis ar šo autiņu un visi kārtībā.
Laikam gribētos dzirdēt vairāk tādas lietas kā klau. Vienmēr visi jautiņi, kas pie mums atnāk, mēs paskatāmies klau. Nu, tur izējam cauri A, B, C, D lietām, izvērtējam to, izvērtējam šito, lai varētu pateikt, ka tur točs nav šitas. Tāpēc, ka tās ir acīm redzamākās lietas par lietām A, B, C, D, tur vēl kaut kādām citām, kuras var uzpeldēt tur kaut kādā gadījumā. Es to nevaru izstāstīt, jo to nemaz nevar novērtēt. Nu, tā kā, ja es esmu dalbāns mašīnās, tad man varbūt kaut kas vairāk jāizstāsta. Ja? Nu, tā kā, bet neviens tā kā baigi daudz jautājumus neuzdot. Ko es meklēju, kāpēc es meklēju? Tāpēc, par to, ka bija pateikts par to krāsošanu, tādu četrnieku var ielikt, bet diezgan skābi arī. Vispār rodās situācija, zvanot uz visiem šiem weblapām, kad nāk laikam daudz pieteikumu. Vienkārši cilvēki zvana, iespējams čakarē prātu arī visiem tiem pārdevējiem, un viņi nemaz negrib, lai kaut kādi turisti brauc un tā kā skatās. Pagaidām tāds priekšstats rodās, vai tā ir vai nav, un to mēs redzēsim. Uzzvanīsim vēl kādam 1-2 uzņēmumiem, un ar to arī beigsim. Jā, halo. Sveiki! Sveiki. Es te par vienu BMW interesējos, skatos mājaslapā. Kuru? 530. Par kādu dzinēju? Dīzels 3 litrīgs. Tā, tūlīt nemeklēšu. Kāda cena viņam ir? 7190. Atradu mašīnu. Tūlīt pastīšos. SDD man neiet, kad būtu jautājums, kam ir meklēju, kam ir ielādē, vai mums tā mašīna vēl pieejama. Es tā gribēju saprast, vienkārši nevaru iepīpēt, kāds te nobrauciens viņai ir. Es nezinu, jūs mājaslapā nerakstat to, ja? Mājaslapā nerakstam, tāpēc, ka visi cilvēki jau tāpat pēc ECSDD skatās mašīnu, kā gājusi tehnisko skati, kāds ir nobraukums, visu. Es nemaz nezināju, ka tā var paskatīties. Reģistrācija pat var pārbaudīt, tur vispār tagad pat tādu opciju tur ir. Bezmaksas. Tātad tā. Diemžēl vairs nav pieejama mašīna. Kad man ielādēja, kad īpašuma tiesība ir izrakstīta, tad kolēģis viņu ir pārdevis. Labi, sapratu. Tā. Mošt citu mašīnu paskatīsies, klau vecīt. Mums te ir vēl šitāds modelis, tāds modelis. Jā. Skābi. Es nesaprotu, kāpēc arī mājaslapā neraksta tā kā nobraucienu. Tad man jāzina, ka es CSDD varu paskatīties. Tagad es zināšu, iepriekš es nezināju. Kaut kāds aicinājums, ko meklēja, kāpēc tieši šo mašīnu izvēlējies, kāpēc tev svarīgi bija šis autiņš, kas tev patika. Tad iespējams saprotot kaut kādu specifikāciju, var kaut ko atrast, var iespējams saprast, cik ātri es gribu nopirkt šo mašīnu, varbūt būs vēl kaut kādi modeļi pieejami. Diemžēl nekā no tā nebija, diezgan skābi. Es nezinu, tad nekas nebija. Viennieks šādai sarunai. Sveiki! Es par vienu lietotu automašīnu gribēju saprast. Kāds modelis interesē? 5. BMW. Jā, savienošu ar kolēģi, kas varēs vairāk izstāstīt. Tagad lūdzu meklēt. Un kas vēl interesanti, te iepriekšējā kompānijā, mums ir tā kā biezuma mērītājs, varēsi pats nomērīt, tad, kad atnāksi. Jā, gadījumā tev tas nebija jāizdara, tad, kad tu pieņēmi to mašīnu uz tirgošanu. Sveiki! Sveiki! Man interesē tā kā viena automašīna, jums te BMW 530. Lūdzu, kurš tieši 530 interesē? Brūnā krāsā. Jā, ir tāds 150,000 nobraukums. Kādā viņš tur stāvoklī ir tā, lai es varētu saprast, ko man tur rēķināties? Mašīna ir labā gan tehniskajā, gan vizuālā stāvoklī. Tā kā principā var atbraukt uz vietas, apskatīties. Esam veikuši diagnostiku. Principā īpašnieks iepriekšējais bija diezgan tāds piekasīgs pie visa tehniskā stāvokļa. Viņš visu skatījās. Līdz ar to tur nav par tehnisko stāvokli. Tur tiešām viss ir kārtībā. Arī vizuāli, man liekas, viņam nebija nekādi defekti. Labi, paldies. Kāds plānojat atbraukt apskatīties auto? Es laikam saistā gribēju saprast. Es tagad skatos apkārt, domāju, vienkārši tas cipars arī tāds diezgan paliels.
protams, tāpēc, ka mēs savām mašīnām dodam arī garantiju, arī sagatavojam tā, lai jūs varat uzreiz braukt nevis uz servisu. Līdz ar to mums cenas ir bišķiet lielākas, varbūt nekā privātpersonām, bet no privātpersonas jūs jau nopērkat, jūs jau nezināt, ko jūs pērkat. Nē, es jau tur no privātpersonas jau nemaz neizskatu. Es kaut kādos tur placīšos redzēju kaut kādus variantus, bet es sapratu, jā, paldies tad, jā. Abi. Būs interese braukt skatīties vai pagaidām vēl tā kā domājat? Es pagaidām domāju, bet ja kas, tad es iebraukšu. Ok, labi, tad gaidīsim jūs ciemos. Jā, visu labu. Jā, šies bija tāds 50-50 kaut kur uz piecinieku tā kā saruna. Kaut ko tur tā meitene sasmējās bišķi par mani tā kā pašā sākumā, bet forši, ka es dzirdēju arī attaisnojumu tam, kāpēc tā cena ir tāda. Man atkal patika tas kaut kāds tas individuālais mazais stāstīns par katru par to automašīnu, ka tur bija pedantisks šis iepriekšējais īpašnieks, piekasīgs. Un tas storijs varētu būt plašāks, varbūt sasaistīts vēl ar kaut ko tādu. Un īstenībā man liekas, ka ja es būtu auto pārdevējs, man katrai šai mašīnai būtu kaut kāds tāds storijs, ko es varētu izstāstīt. Un ja viņš nebūtu, tad es noteikti arī kaut ko izdomātu, lai būtu kaut kāds backgrounds tam visam. Un ņemot vērā, ka šis uzņēmums ir diezgan liels, šeit viņi varētu dzirdēt, ka viņi uzsvēra to, ka man ir jāatbrauc, jāpaskatās šo mašīnu. Viņi man paprasīja laikam 2 vai 3 reizes to, un par to konkrēts liels pluss. Un tad, kad es pateicu, ka, es te domāju, es vēl ieskriešu, iespējams, viņi varēja radīt kaut kādu deficītu, pateikt, Klau, zin kā ir, pa lielam, jo tu vari iebraukt, kad tev ir ērtāk, automašīna stāv te pieejama, mēs te gaidīsim attā, vai arī, Klau, zin kā ir, tā, ka mums tā kā šis autoparks tur kustās diezgan bieži, būtu forši sarunāt kā konkrēti laika, kad varētu atbraukt. Ja tas strādā, iespējams, to uzņēmums jau ir pārbaudījis, es neesmu auto pārdošanas eksperts, tāpēc to nevaru izstāstīt. Iespējams, tas ir mēģināts un cilvēki nebrauc, bet šajā gadījumā šī bija tāda vidēja saruna. Man pat bija ok tas, ka bija aicinājums uz nākamo rīcību. Tā, būsim aprunājušies ar vismaz 5 vai 6 auto pārdevējiem, auto pārdošanas uzņēmumiem, kuri tirgo mazlietotas automašīnas vai arī labi lietotas automašīnas. Labā lieta, kas man patika, ir tāda, ka gandrīz vai visi šie pārdevēji uzreiz pacēla telefonu klausulas un uzreiz es varēju runāt. Ar viņiem sliktā ziņa bija par to, ka daudzi nezināja par šo automašīnu, izklausījās apgrūti, tādi saguruši par to, kad viņiem zvana, kaut ko prasa, un lielākā daļa no visiem cilvēkiem nemaz neaicināja mani atbraukt un apskatīties šo automašīnu. Un vienā pat gadījumā, kad automašīna vairs nebija pieejama, pārdevējs bija priecīgs, ka viņa kolēģis ir pārdevis to auto, un viņš nemaz nemēģināja man iespējams pārdot kādu citu automašīnu. Kas man vēl likās interesanti, kad izņemot to, kad es skatījos kaut kādu konkrētu modeli, cilvēki, šie pārdevēji neprasīja man, kāpēc man šī mašīna ir svarīga, kāpēc es tieši tādu mašīnu negribu, un iespējams nepiedāvāja man kaut kādus alternatīvus variantus, atbraukt uz vietas, paskatīties un tā tālāk. Runa bija par vienu konkrētu modeli, viss sašaurināts un tā iespējams, atkal ņemot vērā to, ka man ir zema ekspertīze tieši automašīnu pārdošanā, šādā veidā šīs pārdošanas nenotiek, bet manā galvā, man liekas, ka ja klients ir ieinteresēts iegādāties automašīnu, tad iespējams tas, ko viņš grib, un tas, kas viņam reāli vajadzīgs, varbūt nevienmēr ir viens un tas pats, un tad vajadzēja parunāties par to. Kopumā diezgan viduvēji, bet bija arī labas sarunas, kas man patika, un es ceru, ka jūs arī varēsiet pamācīties no šīm sarunām.